Pastāstīšu par šokolādi, kas tā tāda ir, kur viņi izmantos. Šokolāde rodās no šādām te pupiņām, izrādās. Tad tāda lielāks auglis ir tāds atgādinājums, liekas, starp ķirbu un melonu tik liels. Un tur iekšā ir tādas pupiņas, koko auglis, tas ir, jeb kakao, kā mums ir pieņemts. Tad šitādas te pupiņas, ja tu viņas novāc, izšķiro, izgrauzdē, samaļ, atdala atsevišķi. Eļļu izspiež no viņām un uztaisa eļļu, tā kā sviestiņu, un uztaisa to te kakao pulveri, kas arī ir tāda saprasēta lieta. Un tad tu viņas samais kopā, un tev ir brūnā šokolāde. Šokolādē ir tā kušanas temperatūra, kā jūs zināt, viņi kūst uz mēles. Tas ir 37 grādi cilvēka ķermeņa temperatūra. Un tur ir pareizi izdomājuši viņi to struktūru, tīri, ka viņi vāra uz noteiktām temperatūrām, pēc tam atdzesē, visas tās lietas. Tur ir reāli laboratoriski procesi, kā tas viss notiek. Un tad, teiksim, no tās eļļiņas, kas ir baltā šokolāde, no tās eļļiņas, to eļļiņu, jeb to šokolādes sviestiņu sajauc kopā ar krējumu, pūdercukuru, un tad ir baltā šokolāde. Tur nav klāt kakao vispār, tāpēc viņi arī smaržo un garšo tā kā piens, bet ir kaut kāda šokolādes garša. Tā ir tā fīča. Šokolādi mēs lietojam visu kaut kur. Man liekas, ka tas ir tik liels bizness kā naftas bizness apmēram. Viņi ir batoniņos, viņi ir uz bulciņām. Viņi ir šitādos te veidos, ir šokolādes riekstās, šokolādes iekšā. Viņi ir vienkārši tāfelītēs, viņi ir šokolādes sviests, tas tur, ko mēs uz maizītēm smērējam. Pārsvarā ikdienā viņi ir saldi. To ir izdarījuši angļi, kad viņi to šokolādi ir uztaisījuši saldu. Bet, jau tā ir tas šokolādes dzēriens, karstā šokolāde, kur vienkārši ir saldais krējums, dažreiz piens, tā šokolāde, kas ir tāda te, un cukurs klāts. Un viņi ir uztaisījuši viņu kā dzērienu saldu, un pēc tam viņi ir likuši tāfelītēs viņu, un tad mēs viņu ēdam tā kā šokolāde, kas ir salda, tā kā desertiņš. Bet pēc idejas šitās pupiņas ir rūgtas un sīvas. Līdz ar to viņus var lietot kulinārijā jebkur. Teiksim, Jaunzēlandē ir tradicionāla recepte, ka tā ir jēra cepeti ar šokolādes mērci, kas ir no šokolādes, pupiņām un portvīna. Viņi lieto arī kulinārijā tieši tā kā nesaldu lietu. Viņi lieto kā mērcēs, kā piebiezinātāju, kā vienkārši kā garšvielu. Un jūs varat nopirkt veikalā šitādu šokolādi, kas ir rūgtā šokolāde, viņai ir rakstīts 99%. Tas ir 99% nozīmē, ka ir vienkārši procentuāli ir tas rūgtums, jeb tas koko garša, un ir mazāk klāt krējuma, piena, riekstu, piemaisījuma, var sakot, mazāk vaniļas. Viņi ir patiesāki. Tu viņu nevar ēst kā ikdienā ejot pa ceļu, tev būs rūgta tā garša. Tas tāpat kā kafijā apmēram. Starp citu, šokolādē ir iekšā alkaloīdi, kas ir izraisa eiforiju. Vienkārši tu esi kaifā bišķiņu, tev paceļ augšā. Ar to pie šokolādes var pat arī bišķiņu pierast. Tas ir no tām pupiņām, no actekiem, var sakot, nezinu, kurš tur gadsimts, pirms mūsu ēras, protams, kad viņi sāka tās pupiņas lietot kā stimulējošu vielu. Un viņi arī pirms tam vienbrīd viņi bija kā valūta. Kolumbs atveda pupiņas. No sākuma viņš atveda uz Spāniju. Spānijā nevienam tur īsti viņas nepatika. Tad Anglijā viņas iefiltrējās. Anglijā jau tā bija top prets. Pupiņas oriģināli aug. Tagad viņas ir Āfrikā, Ganā, visur tajās vietās. Bet oriģināli viņas ir izcēlušās ir divi varianti, no kurienes ir izcēlušās vai no Meksikas, vai kaut kur no Amazonas. Kur Amazonas upe, kaut kur no tām, kur viņas ir tā kā pamatā sākušas augt. Bet acteku kultūra ir tā, kas viņas ir tā kā pacēlus pirmajā Eiropā. Angļi viņas ir uzbliezuši augšā. Ko pa visu šo šokolādi domā zobārsts? Neko labu nedomā. Bet tas ir tikai tāpēc, kad mēs liekam klāt šokolādai cukuru. Un cukurs, kā mēs labi zinām, vispār ķermenim neko labi īsti nedod. Šokolādē viņš tiek likts ļoti daudz, tajos batoniņos, lai mēs viņu pirktu, lai mēs viņu lietotu. Un ar to tas tā arī ir. Līdz ar to, ja mēs ēdam rūgto šokolādi un nobalansējam pareizi cukuru, tad mēs zobārsts neko sliktu neteiksim. Bet pārsvarā komerciāli, kad tiek batoniņos pārdots, ir pārdozēts tas cukurs. Un ceļš tur vēl nāk klāt saharīnu, un tas cukurs ir vispār nedabīgais, ķimiski veidots. Viss.